Bijušais pasaules šaha čempions Garijs Kasparovs pēc aiziešanas no lielās šaha 2005. Gadā kļuva par politisko aktīvistu un Kremļa opozicionāru. Viņš atzīst, ka rietumiem sapratne, kamēr Putins būs pie varas, tikmēr miera nebūs, nāk ļoti lēni. Man kolēģi Ilze Nāgli izvaicāja Garija Kasparova arī par daudzu atteikšanos no krievu valodas un krievu kultūras. Pilnu interviju varat noskatīties sabiedrisko mediju portālā LSMLV. Ko jūs domājat par šī kara iespējamo iznākumu? What is your take on that? Look, this war somehow resembles the game of chess because you have black and white. Šis karš atgādina šaha spēli. Ir melnie un ir baltie, ir ļaunuma spēks, kas cīnās ar labā spēkiem. Bet atšķirībā no šaha tas nevar beigties ar neizšķirtu. Nav laika. Vai nu mēs brīvā pasaule uzvaram, vai arī Putins uzvar un tad mēs zaudēsim. Putins 2005. Gadā ļoti skaidri pateica, PSRS sabrukums bija lielākā 20. Gadsimta ģeopolitiskā katastrofa, un viņš rīkoja tam atbilstoši. Mēs varam viņu vainot visa veida noziegumos pret cilvēci, bet mēs nevaram viņu vainot not plānu slepenībā. Kā vienmēr, diktators melo par izdarīto. Bet attiecībā uz saviem plāniem viņš ir atklāts. 2007. Gadā šeit Minhenes konferencē viņš teica, NATO ir jāatgriežas pie 1997. Gada robežā. Viņš ļoti konsekventi īsteno Krievijas impērijas atjaunošanas politiku. Very consistent in his policy. Of restoring Russian Empire. But do you feel that there is... Vai jūs jūtat, ka ir politiskā griba un izpratne, ka Ukrainas uzvara nozīmē, ka Krievija ir jāzaudē? Vācija nav īsti gatava pateikt, ka Krievija jāsakauj. Look, it's... Tas ir ļoti lēns solis pareizajā virzienā. Tā nav tikai Vācijā. Arī ASV administrācijā joprojām notiek debates. Vienkāršākā lieta, ko viņi nevēlas saprast, Putins nozīmē karu. Kamēr Putins būs pie varas, karš nebeigsies, jo tas ir vienīgais algoritms, kā viņš var saglabāt varu. Kara beigas nozīmē beigas Putinam. Tātad Ukrainas uzvara ir priekšnoteikums Krievijas atbrīvošanai. Runājot par mieru un ignorējot faktu, ka Ukraina joprojām tiek okupēta un tiek pastrādāti noziegumi, tā ir Putina atbalstīšana. Kā jūs to sajūtat personīgajā līmenī? Visu mūžu esat bijis leģenda Krievijā, esat bijis saistīts ar Krieviju, tagad visa pasaule vēršas pret jūsu valsti. Against your country. You're absolutely right, and thank you for asking this question. From the beginning of this. Jums ir pilnīga taisnība un paldies, ka uzdevāt šo jautājumu. Kopš šī slakteņa sākuma es, mana sieva ik rītu moftamies un jūtamies, maigi izsakoties, neērti. Tagad es saprotu, kā 1941. Gadā jutās tādi vācieši kā Marlēna Dītriha vai Tomas Mans. Viņi bija pret Hitleru. Jūs nevarat viņus vainot nacistu režīmu atbalstīšanā, bet viņi joprojām bija vācieši. Esmu cīnījies pret Putina režīmu vairāk nekā 20 gadus, tomēr esmu krievs un saprotu, ka mums visiem ir kolektīva atbildība. Ir atšķirības starp kolektīvu atbildību un vainu. Bet es domāju, ka katram Krievijas patriotam tagad ir jāpalīdz Ukrainai uzvarēt šajā karā, jo tā ir mūsu iespēja. Krievijai ir jāzaudē karš. Un jo ātrāk tas notiks, jo mazāk upuru būs no abām pusēm, mazāk krievi tiks nogalināti. Viņi katru dienu kļūst par lielgabalu gaļu uz Ukrainas aizsardzības līnijām Donbasā. Šī ir iespēja Krievijai veikt šo pāreju no impēriskās sistēmas uz nacionālu valsti. Tas var beigties ar to, ka Krievija zaudēs dažas no teritorijām kā Tatarstānu, Baškīriju, Čečeniju un lai. Ir ļoti svarīgi, lai tiktu veikta Krievijas modernizācija, kas likvidēs impērisko vīrusu no Krievijas valsts. Eliminate the imperial virus from Russian statehood. Man ir daži latviešu draugi, kuri ir labi izglītoti, brīvi pārvalda angļu un krievu valodu, un viņi ir pieņēmuši apzinātu lēmumu vairs nerunāt krieviski. Vai jūs domājat, ka tas ir pareizi? Same, you know, as German. Es to saprotu. Tāpat kā vācu valoda pēc otrā pasaules kara daudzās skolās pazuda. Tā ir cena, kas ir jāmaksā. Es to saprotu. Arī krievu kultūra būs viens no upuriem. Bet ko var darīt? Mēs nevaram atrisināt visas problēmas vienlaikus. Vienīgais veids, kā tikt atpakaļ, izrādot līdzjūtību, palīdzot Ukrainai uzvarēt, palīdzot Ukrainai atjaunoties un arī mainot mūsu valsti, lai tā kļūtu par pilntiesīgu civilizēto nāciju ģimenes locekli. Mr. Kasparov, thank you. Kasparov kungs, paldies par sarunu.